Otradien redzams jaunā laika politiķis Edgars Jaunums ierosināja izvērtēt, vai Latvijā ir vajadzīga valsts kancelere. Ja? Šeit ir tas, ko viņš uzrakstīja savā blogā Dienai LV. Ir jāizvērtē tādas institūcijas jēgu, kas ar to vien nodarbojas, kā veids bezjēdzīgu dokumentu pēckontroli, ka tie jau izsijāti atbildīgajā ministrijā, kā arī finanšu un tieslietu ministrijās. Nu, manuprāt, tas, ko šeit saka politiķu kungs, īsti nav taisnība, jo valsts kancelē nenodarbojas tikai ar dokumentu pēckontroli. Ja mēs paskatāmies valsts kancelēs funkcijās, tad mums kļūst skaidrs, ka bez valsts kancelēs īsti nenotiktu ministru kabineta darbs. Valsts kancelēja to organizatoriski nodrošina, piemēram, sagādā visus dokumentus. Tāpat valsts kancelēja sako līdzi vai ir pildīti ministru prezidenta vai ministru kabineta rīkojumi. Tas, ko vēl dara valsts kancelēja, ir koordinē nu, dažādu nozaru politikas, tur, kur ministrijas pašas netiek galā, un veic vēl veselu virkni citu lietu, ko jūs varat apskatīt šeit pat portāla politika.lv mājaslapā zamāk. Otra lieta, ko es vēlējos pateikt, ir, ka manuprāt, pat ja valsts kancelēja veic kādu dokumentu pēckontroli, tā noteikti nav bezjēdzīga. Manuprāt, šīs valsts kancelējas vērtēšanas funkcijas un koordinēšanas funkcijas ir svarīgākais, ko šī iestāde vispār dara. Un, ja jūs gribat uzzināt par to kaut ko vairāk, tad arī šeit pat zemāk jūs varat atrast apkopojumu no manu un manu kolēģu prāt svarīgākajām lietām, kas bez valsts kancelējas nebūtu notikušas.